Diānas Lapkis ceļš uz sociālo uzņēmējdarbību aizsākās bakalaura studiju laikā. Diāna studējas Izrēlā. Es iesaistījos kā brīvprātīgā dažādos sociālos projektos vēl Izrēlā. Un pēc gadiem 5-7 jau esot Latvijā, mani uzaicināja piedalīties konkursā, veidot nelielu projektu Latvijā, apmācīt potenciālus sociālus uzņēmējus. Un tā pamazām Diānas vadībā Latvijā tapa sociālās uzņēmējdarbības akcelerators New Door, kas nu jau darbojas 10 gadus. Akcelerators ir atbalsta platforma, kur mēs apmācam sociālos uzņēmējus. Mēs viņiem sniedzam arī mentoru atbalstu. Mūsu komanda ar viņiem strādā, mēs lasam lekcijas un visādā ziņā mēģinam viņiem palīdzēt. Diānas ikdiena ir ļoti piepildīta, organizējot dažādas pasākumus un palīdzot Latvijas sociālajiem uzņēmumiem, cik vien ir viņas spēkos. Viņai tad, kā lai to pasaka? Tāda silta sirds ir. Viņa tā ļoti tāds ar siltu sirdi cilvēks. Dienai ļoti daudz brīnišķīgas īpašības, bet, ziniet, ja man jāizvēlās galvenās trīs, tad tas varētu būt šādā secībā. Diāna ir ļoti liela empātija. Otra lieta ir, Diāna prot veidot kopienas un veidot tādu atbalstošu vidi. Un trešā lieta varētu būt enerģijas līmenis. Iespēja palīdzēt citiem laikam ir viena no Diānas dzīves misijām, kas rada prieku un gandarījumu par paveikto. Gandarījumu sajūtu rada tas, kad projekti, kuri ir atnākuši pie mums un viņi ir pašā sākumā, pēc kaut kāda laika var redzēt, kā viņi plaukst, kā viņi attīstās, kad viņi veido produktus vai pakalpojumus, un tad viņi arī uzlabo citu cilvēku ikdienu, citu cilvēku dzīvi. Runājot par vēlmi pašai izveidot savu sociālo uzņēmumu, Diāna stāsta, šobrīd tam vēl nav pienācis īstais brīdis. Man periodiski gribās iesaistīties vienā, otrā, trešā uzņēmumā un atbalstīt, bet tad es redzu, ka man viņu ir daudz un gribās palīdzēt visiem un aiziet tikai tā kā, un vienā. Pagaidām es neuzskatu, ka tas ir pareizi, jo es zinu tos instrumentus, kā palīdzēt kaut kādu īsāku laiku periodu katram no viņiem, lai viņi pēc tam augtu. Eiropas sociālās uzņēmējdarbības tīkls Diāna ir iekļāvis nozīmīgākos sieviešu top 100, kuras darbojas sociālās uzņēmējdarbības jomā. Kopumā šajā sarakstā iekļauti 4 cilvēki no Latvijas. Ulds Birziņš, Oto Ailts, Latvijas televīzija.